Re! Viss ēters ir te! Valsts policija, pamatojoties uz krimināla procesa likuma 377. Panta otro punktu, ir izbeigusi septembrī sākto kriminālu procesu par iespējamu pornogrāfiju mākslinieka Kristiana Brektes mākslas darbos, jo nav konstatēts noziedzīgs nodarījums. Policija atklāja, ka veiktas konsultācijas gan ar mākslas pasaules pārstāvjiem, gan juristiem un prokuroriem. Mēs izvērtējām pārsvarā tos, tās bildes, kas bija pieliktas tā kā iesniegumam, ar lūgumu izvērtēt. Un arī tas, kas bija atradams internete, tās bildes, pēc kuram tā kā uz skatienu var pateikt, ka tā ir bērns, aptelot, ka tā ir bērnu pornogrāfija. Ir pornogrāfijas ierobežošanas likums, kurš nosaka arī to pornogrāfijas definīciju. Bet tur ir izņēmuma gadījumi. Mēs pienācām pie tāda slēdziena, ka mākslinieca vērtība tomēr ir, jo viņš savus darbus pārdod, viņš ar to pelna, tāpēc arī tas ir izņēmums. Konstatējam, ka neatbilst pornogrāfiskā rakstura materiāla definīcija. Ja tā piemēram nebūtu mākslinieca vērtība, tas būtu bērnu pornogrāfija. Pēc likuma minēta lēmuma par krimināla procesa izbeigšanu 10 dienu laikā no lēmuma kopijas saņemšanas dienas var pārsūdzēt prokuratūra. Bet tādas tiecības ir tikai cietušai personai vai aizdomās turētai personai. Iesniedzējiem tādu tiecību nav.